Labdien! Laipni lūdzam jūs Deju centra Forte e Deju kursos. Tango, divi soļi un kreisais grieziens. Mēs parādīsim soļus pa vienam un pēc tam nodejosim pārī, kungu soļi. Kreisā kāja uz priekšu, lēns, labā kāja uz priekšu, lēns, kreisā kāja uz priekšu, ātrs, labā kāja sānis, ātrs, kreisā kāja klāt, krustojot, lēns, labā kāja atpakaļ, ātrs, kreisā kāja sānis, ātrs, labā kāja klāt, lēns. Dāmu soļi. Labā kāja atpakaļ, lēns, kreisā kāja atpakaļ, lēns, labā kāja atpakaļ, ātrs, kreisā kāja sānis, ātrs, labā kāja klāt, lēns, kreisā kāja uz priekšu, ātrs, labā kāja sānis, ātrs, kreisā kāja klāt, lēns. Pārī ar skaitu. Un. Lēns, lēns, ātrs, ātrs, lēns, ātrs, ātrs, lēns. Mūzikā. Lēns, lēns, ātrs, ātrs, lēns, ātrs, ātrs, lēns. Nodejosim apvienojumu. Divi soļi, atvērt promenādi, slēgtā promenāde ar tep, divi soļi un kreisais grieziens. Un lēns, lēns, ātrs, ātrs, lēns, lēns, ātrs, ātrs, lēns. Ātrs, ātrs, lēns, lēns, ātrs, ātrs, lēns, ātrs, ātrs, lēns.